mūsu iesaistīšanās aliansē Daugavpils universitātei, kā tradicionālai universitātei, dos iespēju mainīties līdzi laikam un pieņemt visus izaicinājumus, kas stāv mums priekšā un nes mūsdienas. Mēs visi iesaistīti šajā pārmaiņu laikā. Mums ir iespēja mācīties, sadarboties, kooperēties, un tas ir alianses viens no svarīgākajiem uzdevumiem. Nodrošināt atvērtību, nodrošināt pielāgojamību un pāri visām fiziskām robežām caur dažādiem moduļiem, kurās mēs iesaistīsimies, ar dažādiem izglītības iestādēm kooperējoties. Es domāju, mēs iesim uz aizvien labākiem risinājumiem. Un skatoties perspektīvā, kopīgajā sadarbībā, vēlos citēt latviešu slaveno dzejnieku Raini. Pastāvēs, kas mainīsies un sadarbosies. Lai mums izdodas. Thank you very much.